sveiks! Pagaidi! Kā pie mums gadījies pingvīns? Tam vajag palīdzību. Tik daudz naftas. Nekusties, es visu notīrīšu. Tas ir pingvīns! Un viņa saugs Dindins! Filmu iedvesmojis paties stāsts. Par pingvīnu Dindinu. Tie vienmēr atgriežas. Tāpat ir Līgzda tas pats partneris. Viss ir labi? Jā. Tā ir labāk pingvīnam. Dindimam. Cik draudzīgs uzreiz iegājā. Vai tie tā dara? Tu man patīc. Padodiet gredzenu. Dindim? Marija, paskaties! Viņš atgriezies? Gribi ēst? Protams. Domāju, visu pasauli aizrauta jūsu un Dindima stāsts. Skaties, 4 miljonu skatījumu. Viņš ir slavens. Neticami. Mūsējais. Hei! Pēdējos pāris gadus. Viņš ierodas jūnijā. Viņš nāk un iet pēc patikas. Viņš vienmēr priecājas redzēt jo. Mazais pingvīns katru gadu ceļo 8000 kilometru, lai apciemotu draugu. Mēs nolēmām ņemt pingvīnu uz universitāti, lai pētītu viņu saskarsmi ar cilvēkiem. Kur ir Dindims? Man viņš jāatrod. Dodieties neticamā ceļojumā un atklājiet cerības spēku. Stāstā par īstu draudzību. Jums ir īpaša saikne. Žans Reno. Tas ir jūsu mīlulis? Viņš nav mīlulis. Viņš ir mans draugs. Mans draugs pingvīns. Kino no 23. augustā.